Re! Viss ēters ir te! Krievijas galvaspilsētā Maskavā vakar notika militārā parāde. Tajā Krievijas prezidents Vladimirs Putins uzstājās ar svinīgo runu, taču pretēji daudzu bažām savā sarunā neiezīmēja jaunu pavērsienu karā pret Ukrainu. Lai gan pirms runas izskanēja prognoze, ka Putins varētu oficiāli pieteikt karu Ukrainai un izsludināt vispārējo mobilizāciju, tā nenotika. Un šorīt uz sarunu esam aicinājuši valsts prezidenta padomnieku nacionālās drošības jautājumos Jāni Kažociņu. Labrīt. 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 Vispirms lūksim iezīmēt to būtiskāko jūsuprāt no vakardienas notikumiem Maskavā, ko jūs izceltu no Putina runas. Un iepriekš tiešām daudz tika runāts par mobilizāciju, tā netika izsludināta. Kā jūs vērtējat šo runu? Es domāju, runa bija svarīgāka ar to, ko viņš nepateica, nekā ar to, ko viņš pateica. Kā jūs pareizi iezīmējāt, nebija nekāda uzvaras pieteikuma. Neteica, ka Mariupole tikpat kā iekarota, kaut ar viņa nav. Viņš nepieteica karu Ukrainai, viņš neizsludināja mobilizāciju, kas varētu būt ļoti nepopulārs gājiens. Un ļoti interesanti, ka arī nebija nekāda norādījuma uz atomieroču pielietošanas, no kuras vairāk komentātori ir baidījušies. Arī interesanti, ka ģenerālis Gerasimovs neparādījās vispār. Tikpat interesanti, ka gaisa spēki neparādījās, kaut arī bija plānots, ka viņi pārlidos slikti laika apstākļu dēļ, bet, nu, kā mēs no sižeta redzam, laiks nemaz tik slikts nebija. Ko jūs prātas nozīmē Gerasimo neparādīšanās, tā skaitā? Man nav nemazākās sajēgas, ko tas varētu nozīmēt, bet par to, ka bruņoties spēki nav apmierināti ar to, kādā veidā šis patiesībā karš ir ticis iesākts un kā viņš tiek vadīts, par to ir ļoti maz šaubu. Un tā neapmierinātība nav tikai bruņotajos spēkos, kuriem ir jācieš visi lielie zaudējumi, īpaši personāla zaudējumi un 2-3 reizes vairāk ievainot nekā kritušie, un arī tehnika, kuru atvietot Krievijas federācijai šobrīd zem tiem ierobežojumiem, kāda ir sankciju dēļ, tas būs ārkārtīgi grūti. Jā, Putins savā runā nereizi nepieminēja vārdu Ukraina, bet tagadējo konfliktu vairāk raksturoja kā sadursmi starp rietumiem ASV un NATO un Krieviju. Bet, ja mēs skatāmies uz konfliktu Ukrainā, nu tad patiesībā tas jau nesākās 24. februārī. Un tas nesākās arī 2014. Gadā. Tam visam ir daudz, daudz dziļākas sakas. Jā. Pilnīgi pareizi. Ja mēs skatāmies dziļāk, tad tiešām jāskatās uz 15. Gadsimteni, uz Maskavas lielkņāzu Ivanu III, kurš apvienoja tās trīs Krievu zemes daļas, lielo, mazo un balto, un mēģināja piesavināties Kīvas Krievu zemes mantojumu sev. Un tādā veidā pārņemt vadību visās Krievu zemēs. Vēlāk tas izpaudās pēdējā cara Nikolāja otrā laikā, kad 19. Gadsimteņa otrā pusē vispār mēģināja noliekt, ka tāda Ukraiņa tauta eksistētu, neļāva publicēt Ukraiņu valodā grāmatas. Nu, tā bija apspiešana. Un tad, protams, Padomu Savienības laikā Golodomors, kas bija ļoti līdzīgi. Tā kā tas, ko Putins tagad runā par to, ka trīs tautas ir viena patiesībā mākslīgi sadalītas, tas ir jau gājis 500 gadus un nav tikai padomju mantojums. Jā, mēs tur tātad krietni senāk. Bet nu par aktuālo, par to, ka šobrīd tiešām noteikti šī kara darbība. Nesen Krievijas karaspēks pārgrupējās un koncentrējās uz Ukrainas austrumiem. Kāda pat labāk ir situācija frontē? Jā, ļoti interesanti, ka tā pārgrupēšanās notika ļoti ātri. Jo, ja karaspēks ir sakauts, kā patiesībā viņš bija pie Kievas, un tad atvilkts, lai pārgrupētos, tas prasa laiku.
Tas ir tāpat kā, piemēram, hokeja komanda, kur ir zaudējusi pusi savus hokejists, jo viņi ir ievainoti, ka pēkšņi saliek kopā ar kādu citu hokeja komandu un sagaida, ka viņi tagad tūlīt ar lielu veiksmi varēs iet un startēt nākamajā čempionātā. Un pie tam vēl ar citām hokeja nūjām, ne tām, kas viņiem pašiem pieder, un ar citu treneri, kur viņi varbūt nezin. Nu, es ļoti vienkāršoju to, bet patiesībā pārgrupēšanās nav vienkārši. Īpaši, ja ir tik ievērojami zaudējumi, kā Krievijai acīm redzot ir bijuši. Ukraiņu cipariem pilnībā ticēt nevar, bet Krievija pati šad tad palaiši diezgan vērā ņemumu skritušo cīpars un ņemot vērā, kādā veidā šis, kas varētu pat uzskatīt par pēdējo 20. Gadsimteņu veida karu Eiropā, kā viņš iet uz priekšu, tad tie zaudējumi noteikti īpaši iebrucēju pusei ir ļoti ievērojami. Ukrainai tiek sniegta plaša militārā palīdzība, dažādi ieroči, bruņojums. Absolīts vēl vairāk šīs militārās palīdzības būtisks jautājums, vai tas viss var vispār fiziski arī pēc iespējas ātrāk notekļot līdz galamērķim. Mēs zinām, ka Krievija arī ir apšaudījusi dzelzceļa stācijas, cenšoties tātad pēc iespējas sabojāt dzelzceļa infrastruktūru, lai smago tehniku, arī citu tehniku nevarētu vienkārši nogādāt. Jā. Kāda ir jūsu rīcība esošā informācija? Es nevaru apsolīt, ka man rīcībā būtu specifiska informācija, jo tā patiesībā ir tāda, kas ir jāzina tiem, kas ar to nodarbojās, un es ar to patiešo nenodarbojos. Ko es noteikti zinu, ir, ka tā tehnika tiek nogādāta uz Ukrainu novēloti, jo kaut ar rietumu īpaši angļu sakšu dienesti bija pārliecināti, ka būs uzbrukums Ukrainai jau vairākas nedēļas pirms viņš notika, un mēs eiropieši bijām vairāk skeptiski, es arī man jāatzīst. Tomēr viņi savus sabiedrotos, varētu teikt, Ukraiņus nepazina tik labi, lai nesaprast, ka viņi noturēsies ilgāk nekā 3-4 dienas. Un kas aiz tā stāv? Nu, tas, ka mēs esam pārvērtējuši Krievijas federācijas bruņotos spēkus un tās pamatu problēmas, kas tur eksistē, īpaši korporatīvā korupcija, neticība uz to, ka vispār kaut kāds tāds karš varētu būt jākaro, jo vienalga, ko Putins vakar sacīja vai ne, viņš ļoti labi saprot tā kā īstenībā visi Krievi, ka NATO nekādā gadījumā neuzbruks Krievijai, jo sad būtu 30 valsts konsensus par kaut ko tādu ir tikpat, nu, tas nav iedomājami pamatā. Tiešām dažos vārdos, vai Putinam ir iespējas pavērst karu gaitu kaut kā labvēlīgi savā virzienā? Ja viņš uzskatītu, ka tas ir iespējams, tad viņš kaut kā uz to vakar būtu norādījis, jo tā bija viņa iespēja šinī ļoti būtiskajā datumā Krievijas federācijai pateikt, ko viņš taisās darīt, bet ar vien vairāk mēs redzam, ka arī šis mēģinājums austrumos nav veiksmīgs. Vēl viens jautājums, ļoti karsts saruna temats, protams, ir par padomju pieminekli uzvaras parkā. Ir cilvēki, kas ārkārtīgi kategoriski iestājas nojaukt pēc iespējas ātrāk bez kādām ceremonēšanām. Otri saka, jādara viss pēc likuma, lai pēc tam nesanāk lielākas nepatikšanas. Izskan runas arī par iespējamām provokācijām, arī kiberuzbrukumiem Latvijai, lemjot par šī pieminekļa nojaukšanu. Jūs kā bijušais Satversmes aizsardzības biroja vadītājs, kā jūs vērtējat pašreizēju situāciju? Es iesākšu ar to, ka pateikt jums paldies par to, ka jūs pareizi novērtējāt valsts policijas darbu vakar un arī valsts drošības dienesta darbu vakar, jo tas, ko viņi tur darīja, nepatika ne vienai pusē, ne otrai pusē. Un mūsu mērķis, viņu mērķis bija izvairīties no provokācijām, jo ja nu kaut kādas provokācijas varētu būt bijušas, tad tas bija vakar, tā bija tā diena, un viņi ļoti veiksmīgi tika galā ar šo pienākumu. Īpaši valsts drošības dienests mums neredzamā veidā ļoti daudz ir darījis.
Ko tālāk darīt? Pašreiz mēs runājam daudz, mēs dzirdam par to, ka mums ir jārāda savus mugurkaulus. Nu, ja mēs nebūtu NATO dalību valsts un Eiropas Savienības dalību valsts un nebūtu pārliecināti par ASV atbalstu, bet būtu tā kā Moldova, un ja Kišņevā būtu šis piemineklis, es uzdotu jautājumu mūsu politiķiem, vai viņi tad arī būtu tikpat pārliecināti un droši un gatavi rīkoties vienalga kā tūlīt. Tas nozīmē, beigās mums ir jāpieņem politisks lēmums un jādomā par iespējamām sekām, pozitīvām, negatīvām un juridiskām. Ne tikai, ko par to domāt mūsu austrumu kaimiņš, bet arī, ko par to varētu domāt tie, kas ir mūsu tuvākie sabiedrotie, uz kuriem mēs paļaujamies. Vai jūs uzskatāt, ka viņiem varētu būt arī kāds citādāks viedoklis? Es negribētu minēt, kāds tas viedoklis ir. Es vienkārši norādu to, ka mums ir ļoti rūpīgi jāizsver, kādas ir sekas. Droši vien tas nozīmē arī konsultēties, jo, ja mēs kaut ko daram, kas tiešām ir Krievijas lācim iebāst pirkstu acī, tad mums ir jābūt diezgan pārliecinātiem, ka mūsu sabiedrotie atbalstīs to, ko mēs daram un uzskatīs, ka tas ir pārliecinātiem.